Nevien Baltkrievijas īstenotā hibrīda kara ierocis migranti, kas mēģina dažādos veidos šķērsot robežu, bet arī pastiprinātā robeža apsardzība izmainījusi pierobežas iedzīvotāju ikdienu. Aizvien biežāk vietējiem nākas stāties ceļa malā, ļaujot veikt pārbaudes. Cilvēki telefonos saglabājuši robežas sardzes numuru, jo ir visai iespējams, ka būs jāziņo par aizdomīgiem cilvēkiem, kas mēģina iekļūt valstī. Aizdītajās dienās mēģinājumi iekļūt Latvijā ir krietni vairāk nekā iepriekš. Vakar 53. Pierobežas iedzīvotājs uzklausīja Dinī Jemeļānova. Ārkārtējā situācija, kas šomēnes pārtapusi par pastiprinātu robežsapsardzības režīmu, skar trīs novadus un Daugavpili. Tieši robeža ar Baltkrieviju gan ir 11 pagastiem Latvijā. Tās ir lauku teritorijas ar nelielām, bet vairākām apdzīvotām vietām. Robeža vijās pavisam tuvu vairākiem pierobežas ciematiem. Piemēram, šeit Šķaunes ciematā un šeit tieši atrodas vietējā baznīckunga pagalms. No tā robeža redzama pavisam tuvu. Tur, kur beidzas pļava un sākas mežs, jau var redzēt arī žoga stabiņus. Govis, kas tur ganās, gan vairs nepieder Landskoronas katoļu draudzes prāvestam, bet vietējiem lauksēmniekam. To pastāsta Šķaunes iedzīvotāja Leonora, kas palīdz prāvestam dārza darbos. Ziemā, kādā sniegotā dienā, viņa tepat manījusi pēdu nospiedumus. Vēlāk robežsargi prāvestam stāstījuši, ka netālu aizturējuši robežpārkāpējus. Pašai gan migrantus nav gadījies redzēt. Personīgi man viņu žēl, es viņu sērtēju pabarotu. Ja es nenobītos, man tā viņu žēl, es domāju, nu, cilvēci niet, brien, tādu gabalu, varbūt neēduši, varbūt kādi, nu, no bēg no kaut kā, no kara, no kā viņi bēg tie cilvēki, nu, ā, ja es viņus ieraucītu, varbūt nobītos. Bez tējas vai ar, Leonora bilst, ka zvanītu robežsargiem, viņu telefonu numurs esot piefiksēts. Robežsargu un policistu klātesamība pierobežā ir acīm redzama. Drīz pēc izbraukšanas no Šķaunes ciemata sastopam ekipāžu, kas lūdz apstāties un uzrādīt dokumentus. 4 stundu laikā, nobraucot gar robežu apmēram 70 km, sastopam vēl 5 šādas ekipāžas. Vietējie stāsta, ka robežsargi seko pat līdz kapiem. Draugam nomira vecmāmiņa un veda apbedīšanas birojas līķi ar zārku šajieni uz mājām. Un viņa apstādināja un paprasīja atvērt zārku, paskatīties, vai tu nav kontrabandi iekšā. Jā, bet tāda situācija bija, un tad, nu, protams, tas nepatīkami ir. Jolantas ģimene ir lauksēmnieki, arī viņiem agrāk piederēja zeme gar pašu robežu, nu tā atsevināta, bet žogs, kā paši manījuši, tur vēl nav izbūvēts. Tiesa zeme atrodas blakus upei, mitrā laikā to nemaz nav iespējams šķērsot, tās priekš Jolanta. Kritisks par žoga lietdarību, bet nebūt ne par robežsargu darbu, ir Oļegs robežniekos. Viņam žēl meža zvēru, jo tie ieskriens žogā un savainojas. Ar migrantiem viņam nācies sastapties aci pret aci. Mēs dzīvojam vozi darogi, tak. Ja pašal za vadoju v kolodzi, za kolodzi, tak. Mēs dzīvojam ceļa malā. Es gāju pēc ūdens uz aku, skatos iet divi. Viens tāds teiktu eiropīska sārienas, otrs gan tumsnējs. Māja man saka hello, domāju, tā, draugi. Interesanti, hello man te saki. Interesanti, hello, mne tūt mašu vladne. Oļegs stāsta, ka uzreiz zvanīs robežsargiem, bilstot, ka mājās drošībai glabā mačeti. Vēl robežniekos sastopam arī ciemata viesus, bet pa ceļam auto ar ārzemju numurzīmēm. Valsts robežsardze sadarbībā ar valsts policiju pārbauda nevien personu identifikācijas dokumentus, bet arī, piemēram, lūdz atvērt bagāžnieku. Dinija Jemeļānova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.